Šovakar raidījumā laboratorijā pārbauda Jēkabpils ielu asfalta paraugus. Godina aizvadītā gada rezultatīvākos Līvānu novada sporta jomas pārstāvjus. Aizpagājušajā nedēļā SIA ceļu eksperts iebilda pret asfalta paraugu testēšanas procesa filmēšanu, tādaļ plānotais brauciens uz laboratoriju Ķekavas novadā izjuka. Pēc atkārtotām sarunām starp uzņēmumu un Jēkabpils pilsētas pašvaldību panākta vienošanās par filmēšanu, un šonedēļ gan pašvaldības pārstāvji, gan masu mediji devās klātienē vērot paraugu testēšanas procesu. Novērošanā piedalījās arī iepriekš minēto ielu pārbūves projektu ģenerāluzņēmēja SIA Ošakalns laboratorijas vadītāja Ilze Vojtiņa. Mēs urbtējiem paraugiem tātad kopumā vispār noteiksim, tātad tas ir kārtas, katras kārtas biezums. Urbtais cilindrs ir paņemts vienlaicīgi trijām asfalta kārtām. Ja, tātad mēs noteiksim katras kārtas biezumu. Katrai kārtai, šim te katram paraudziņam mēs noteiksim tilpumblīvumu, maksimālo blīvumu gaisa pildītās poras, kas raksturo sablīvējumu. Un papildus vēl mēs laboratorijas filiālē Jelgavā noteiksim riteņu sliežu veidošanās ātrumu, ja, kas raksturo tātad asfalta deformatīvās īpašības paaugstinātās temperatūrās. Tas raksturo to, cik ātri veidojās rises šajā te asfalta segumā slodas ietekmē. Vispirms katrs paraugs tika izņemts no maisa. Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps norādīja, ka viens paraugs pārlūza uz pusēm jau parauga ņemšanas laikā. SIA Ošakalns laboratorijas vadītāja Ilze Vojtiņa iebilda, ka varētu būt vainīgs urbis, bet SIA ceļu eksperts pārstāvis to apšaubīja. Es teikšu tā, ka šitais nav urbi vaina, ka viņš ir drūp šitā ārā. Tas nu nekāda, reku, ja šeit urbis pa vidu var, nu var teikt, nav vispār pieskārējies klātie akmeņi, kur īsti neturās kopā. Te ir, domāju, ka te tās ir divas kārtas, ja, es tā pieņemu, es tā, jā, reku, šitien var redzēt, pat ir glūda kārta bijusi, šitā ir vidējā kārta un šitā ir apakšējā, acīm redzot, ir bijis kaut kas. Nu, varbūt tā virsējā kārta nav bijusi tur, nezinu. Nu, es tā nevaru teikt par šitiem. Tur iemesli var būt ļoti daudz un dažādi, un tāpēc tā. Tagad nezinot apstākļus, tur pateikt kaut kādu iemeslu. Katrs paraugs vispirms tika nomarķēts, lai varētu sākt mērīšanu. Šobrīd notiek paraugu iezīmēšana, respektīvi šīs te kārtas iezīmēšana, lai varētu noteikt viņas biezumu. Jo no sākuma tā tad rekur iezīmē par riņķi apkārt, kur ir robeža starp vienu un otru kārtu. Nākamā jau procedūra būs tātad to paraugu, nu pašu biezumu mērīšana. Tiek iezīmēts krusteniski četri punkti, jo biezums ir jāmēra pa perimetru šajos te četros punktos, un tas krustiņš tāpēc, lai nu nesanāk tā, kad, piemēram, tie četri punkti viss ir vienā pusē, tāpēc, lai viņi būtu nejauši izlasīti, bet pretējās vietās. Tālāk katrs paraugs tika izmērīts gan paraugs kopumā, gan katra asfalta kārta atsevišķi. Pēc tam paraugi tika sadalīti, atdalot katru asfalta kārtu. Tad paraugi tika ievietoti ūdenī, kur tiem kādu laiku jāatrodas, lai vēlāk varētu noteikt tilpumu blīvumu. Kad paraugi tiks pilnībā izžāvēti, tiks noteikts maksimālais blīvums un porainība. Tas raksturos to, cik labi katra asfalta kārta ir sablīvēta. Tā kā šis process aizņem daudz laika, rezultāti vēl nav gatavi. Pilsētas domes vadība uzsver, ka šādas pārbaudes tiks veiktas arī citos būvobjektos. Zilāna iela un tā tālāk, un tā ir premtulīti ir draudzības alēja, viestura iela, jaunā iela, un varu pateikt to, ka viņas būs pie jebkura uzņēmēja, kas viņas vinnē, vai tas ir viens vai otrs, jā, viņas tiks veiktas tāpat kā šodien. Vai esat domājuši par to, ka šādas pārbaudes līdzīgas vajadzētu veikt arī, teiksim, ēku būvprojektos? Tātad, ja man radīsies kaut mazāk aizdomu par ēku, jebkuras ēkas, kaut kādu nedrošību vai kaut kādu iespējamo cita veida pārkāpumiem, noteikti tiks veikts, jā, bet uz doto mērķi man tādas informācijas nav. No kurienes šāda informācija varētu rasties provizoriski? No provizoriski lielāko tiestas raksties no mūsu būvuzrauga. Asfalta paraugu testēšanas rezultāti būs zināmi vai nu šīs nedēļas beigās vai nākamās nedēļas sākumā. Jāpiebilst, ka ar SIA ceļu eksperta starpniecību ilgstoši un regulāri šāda veida laboratoriskās kvalitātes pārbaudes būvobjektos veids trīs pašvaldības – Rīga, Liepāja un Ventspils.
2019. Gads Līvānu novadā bija pilns dažādiem sporta pasākumiem un nesa augstvērtīgus rezultātus daudziem novada sportistiem. Lai godinātu sporta jomas pārstāvjus, Līvānu novada kultūras centrā ik gadu notiek sporta sarīkojums, kura laikā tiek apbalvoti aizvadītā gada labākie novada sportisti, treneri un citi sporta jomas pārstāvji. Gan pasākumu, gan apbalvojumus un naudas balvas nodrošina Līvānu novada pašvaldība. Balvas tika pasniegtas dažādās nominācijās. Par gada treneri un gada cilvēku sportā atzīts Andrejs Bondarevs, kurš ne tikai sagatavo sacensībām vieglatlētus, bet arī aktīvi iesaistās sporta dzīves attīstībā Līvānu novadā. Andrejs Bondarevs uzsver, ka saņemt divas gada balvas sportā ir liels gods. Noteikti jūtos novērtēts, ja, gan no, jo darbojas vairākas jomas un respektīvi, jā, tā, ka ļoti, ļoti liels paldies visiem, kas novērtē, visiem, kas mudināja mani un visiem tie, kas bija blakus, jā, tam man šajā periodā. Jā. Jums ir vieglāk saprast arī savus audzēkņus, ja jūs esat gan pats sportists, gan arī treneris. Kā tas ir? Nu, noteikti, jā, tā saucamā, kā es saku, no tā ķīmija starp treneri un sportisti izveidojas labāk, ja tu esi pats, esi šajā esi bijis iekšā šajā sportā, un tad jā, tad vieglāk saprasties noteikti. Par gada notikumu sportā atzīta Līvānu futbola komandas dalība Latvijas 2. līgas Austrumu zonas čempionātā. Pagājusī sezona Līvānu futbola klubam bija pirmā aktīvā sezona pēc 12 gadu ilga pārtraukuma. Tagad klubs atsācis aktīvu darbību arī lielajā futbolā. Par gada sportisti pasludināta Kitija Valtere, kura izcīnījusi virkni godalgotu vietu dažādās skriešanas sacensībās gan Latvijā, gan ārzemēs. Tostarp pirmo vietu 5 km šosejas skrējienā Barcelonā, otro vietu 5000 metru skrējienā Latvijas čempionātā Ogrē, otro vietu 10 km distancē Latvijas čempionātā maratonā un citas. Panākuma atslēga noteikti ir treniņos ieguldītais darbs, neatlaidība. Visu laiku tiekšanās pēc labākiem rezultātiem. Tas arī ir tas. Cik bieži sanāk trenēties? Principā, nu, trenējos katru dienu pēc darba. Ir bijis tā, ka divreiz dienā, tad, kad ir nometnes, tad visi treniņi ir nopietnāki. Kādas izjūtas par piešķirto balvu? Es priecājos, man patīk, jo nu, tomēr Līvāna ir sirdī, esmu šeit augusi un lai arī varbūt šobrīd nedzīvoju, bet ir prieks, vienmēr prieks saņemt šādu apbalvojumu. Savukārt par gada sportistu kļuvis Dmitrijs Serjogins, kurš pērn izcīnīja pirmo vietu 10 000 metru distancē Latvijas čempionātā, pirmo vietu 5 km šosejas skrējienā Barcelonā un vairākas godalgotas vietas citās sacensībās. Apbalvojumus saņēma ne tikai profesionāli sportisti, bet arī iesācēji un iedzīvotāji, kuri ir aktīvi tautas sporta entuziasti. Par gada ģimeni sportā kļuvusi Liepnieku ģimene. Viss sākās ar to, ka mēs paši skolas laikā kaut ko darījām, sportojām. Un tad, kad mēs kļuvām par ģimeni, tas bija droši vien tāds pašsaprotama lieta, jo es spēlēju basketbolu amatieru līmenī un arī piedzimstot meitai. Viņi jau arī ar pirmo gadu tika sporta zālē pavadījusi savas vakarus, tad arī dēls. Tā mēs kaut kā arī secīgi to visu esam darījuši un turpinājuši. Tētis arī basketbolā? Nu, tētis ir vienīgais, kuram galvenais sporta veids ir galda tenises, bet jāsaka tā, ka vislielākās emocijas sagādāja spēlēt basketbolu, bija tāda viena reize, ka mēs geto basketbolā spēlējām visi kopā, un tās man personīgi bijis lielākās emocijas, kad bija, bet tā personīgi tenisu spēlēja. Kas bērniem palicis atmiņā no pagājušā gada sportā kopā ar ģimeni? Visvairāk palika atmiņā geto, kad mēs spēlējām visi kopā basketbolu, bet arī citas sacensības, kad mēs kopā piedalāmies. Vai patīk, ka visa ģimene kopā sporta? Jā. Kāpēc patīk? Nu, jo tādā mājās ir ko darīt, nu, ja ārā ir gros, var mētāt bumbu. Ģimene vienmēr būs tā, kas aiz tevi stāvēs un atbalstīs, jebkurā, vai tu esi zaudējis, vai tu esi uzvarējis. Viņi būs tā, kas tas būs tas lielākais spēks aiz jebkura sportista. Un tas, es domāju, ir jebkuram sportistam.
Kopā pašvaldības naudas balvas saņēma aptuveni 80 sportisti, komandas un treneri, un Līvānu novada pašvaldība naudas balvu izmaksai bija paredzējusi 6365 eiro. Sporta sarīkojums Līvānu novadā ir ikgadēja tradīcija, un pasākums sportistiem ir kā atpūtas vakars, kurā kavēties atmiņās par sasniegumiem aizvadītajā gadā un kalt plānus gadam, kas nu pat sācies. Jēkabpils novadā 21. Janvārī dzīvojamās mājas ugunsgrēkā gājis bojā cilvēks. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests informē, ka vienstāva dzīvojamā māja dega ar atklātu liesmu pilnā platībā. Dzēšanas darbu laikā ugunsdzēsēji atrada vienu bojā gājušo 1930. Gadā dzimušu vīrieti. Jēkabpils novada Dunavas pagasta pārvaldē informēja, ka mājā dzīvojuši trīs cilvēki, bet nelaimes brīdī mājās bijis tikai sirmgalvis. Pagasta pārvalde ir sazinājusies ar bojāgājušā radiniekiem un ir gatava sniegt palīdzību ģimenei, ja tāda būs nepieciešama. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests informē, tā kā ugunsdzēsēju ierašanās brīdī mājas jumts jau bija iebrucis, pagaidām nav iespējams pateikt, vai ēkā bija uzstādīts dūmu detektors. Tāpat pagaidām nav zināmi iespējamie ugunsgrēka cēloņi. Tos izmeklē valsts policija, kas uzsākusi kriminālu procesu. Valsts policija informē, ka mājā atrasts arī dzīvnieka līķis. Telpas, ko Jēkabpils pilsētas pašvaldība piedāvā uzņēmējiem viesnīcas izveidēji, joprojām nav ieinteresējušas potenciālos nomniekus. Šonedēļ bija plānota kārtējā nomas tiesību izsole objektam Brīvības ielā 187 un 185, bet tāpat kā iepriekšējās izsolēs arī šajā noteiktajā termiņā nebija pieteicies neviens dalībnieks. Plānots, ka nākamajā domes sēdē izsole tiks atzīta par nenotikušu. Izsoles sākuma cena bija paredzēta 600 eiro mēnesī, izsoles solis 75 eiro. Pašlaik nav zināms, vai tiks rīkota atkārtota nomas tiesību izsole. 15. Februārī Jēkabpilī norisināsies sacensības svaru stieņa spiešanā guļus iesācēju kauss. Šajās sacensībās ir nedaudz atviegloti noteikumi, lai samazinātu stresu topošajiem powerlifteriem. Pasākumā ļauts piedalīties tiem, kuri iepriekšējā gadā nav piedalījušies vairāk par vienām sacensībām svaru stieņa spiešanā guļus, lai nodrošinātu līdzvērtīgu konkurenci, iespēju iesācējiem cīnīties ar citiem iesācējiem. Jēkabpils sporta klubs Impuls Fitness iesācēju kausu organizē kā tradīciju, lai dotu iespēju topošajiem sportistiem spert pirmo soli lielajā sportā. Sacensības notiks 15. Februārī Brīvības ielā 131 otrajā stāvā. No 8:00 līdz 9:30 paredzēta dalībnieku svēršanās, bet sacensību sākums 10:00. 23. Janvārī 2011. Meža parkā iedzīvotāji aicināti piedalīties vispār attīstošās vingrošanas nodarbībā sporta speciālista vadībā. 23. Janvārī 2013.30 Līvānu bibliotēkā viesosies bērnu un pusaudžu literatūras rakstnieks Māris Rungulis. Lai apmeklētu tikšanos vēlama iepriekšēja pieteikšanās bibliotēkā. 23. Janvārī 2018. Jēkabpils tautas namā pasākumā jaunatnes sporta laureāts 2019 tiks godināti pagājušā gada labākie Jēkabpils sportisti jaunieši. 23. Janvārī 2018.45. Jēkabpils sporta namā sporta speciālists vadīs nodarbību sports visiem. 24. Janvārī 2011. Kaldabruņas skolas ēkā interesenti aicināti uz radošo dienu Zaļās krāsas maģija. Būs stāsts par zaļo krāsu kultūrvēsturē, mākslā un dabā. Radošajā darbnīcā varēs strādāt ar stikla pērlītēm zaļās nokrāsās un dalībnieki aicināti ņemt līdzi kaut ko ēdamu un zaļu kopējam galdam. 24. Janvārī 2019. Jēkabpils tautas namā notiks sportistu godināšana par 2019. Gada sasniegumiem igadējā pasākumā sporta laureāts. 25. Janvārī mazie lasītāji kopā ar vecākiem gaidīti Jēkabpils pilsētas bibliotēkas bērnu literatūras nodaļā, lai piedalītos jaunā aktivitāšu ciklā. Burtu burziņš notiks katra mēneša 3. Un 4. Sestdienā, un tā būs iespēja mazajiem lasītājiem sadraudzēties ar kādu burtiņu, spēlēt burtu spēles, zīmēt un veidot jaunas pasakas. 30. Janvārī 2019.30 Jēkabpils tautas namā iedzīvotāji aicināti izdejoties danču vakarā ar danču muzikantiem.
Līdz 31. janvārim Jēkabpils pilsētas bibliotēkā apskatāma izstāžu cikla Latvijas kultūras kanons izcilākās nacionālās kultūras vērtības 75. izstāde Kino vecāks par 10 minūtēm. Izstāde pievērš uzmanību režisora Herca Franka un operatora Jura Podnieka filmai vecāks par 10 minūtēm. 1. Februārī 2012. Rubenes kultūras namā norisināsies Jēkabpils novada atklātais galda spēļu turnīrs, turnīra disciplīnas, galda tenis, novus, šautriņas, dambrete un šahs. Komanda, kas tiks pārstāvēta visās disciplīnās un kopvērtējumā iegūs augstāko punktu skaitu, tiks pie galvenās balvas novusa galda. Pieteikšanās sacensību dienā.